Re, viss ēters ir te! Basketbols ir iespēja, kas arī ļauj ne tikai, protams, profesionāli spēlēt, bet arī paceļot un arī karjeras laikā izvadīties sezonas gan eksotiskās un arī, protams, profesionālās līgās. Un mājās ir atgriezusies vismaz kādu brīdi Ilze Jakobsone, Latvijas valstsvenības aizsardze, un arī šorīt rīt panorāmā ir pie mums. Labs rīts! Labrīt! Māris Noviks basketbola, viens no tiem guru apskatniekiem, paziņojot, ka tu esi atgriezusies savā rakstā, virsrakstā ielika, ka Valmieras spēkstacija ir atgriezusies Rīgā. Kas tā ir Valmieras spēkstacija? Kas tā enerģija ir tevī? Es nezinu, kāpēc ir man tāds, kā teikt, iedots tāds nosaukums varam, bet laikam tāpēc, ka es esmu ļoti enerģiska, es vienmēr dodu enerģiju gan skatītājiem, gan savai komandai. Laikam tas ir, kā kas raksturot man kā basketbola spēlētāju. Vēl viena lietiņa, varbūt, kas raksturo nevēl, tad mums ir karte ar šīm basketbola bumbām. Protams, es izspēlējusies krušu šķērsām gan Latvijā, gan, protams, arī tagad Eiropā. Un arī otru pusi okeānam ir sanācis ne tikai sezonas laikā izdodas doties uz vairākām citām valstīm, bet tu esi spēlējis gan, protams, Latvijā, Vācijā, Izraēlā, Turcijā un pagājušajā gadā arī sanāca Meksikā. Kā tu raksturo vispār šo savu ceļu, vai tu agrāk bija iedomājusies, ka tev būs iespēja spēlēt tik daudzās un varbūt pat eksotiskās valstīs? Noteikti nē. Es gribētu teikt, ka pagājušais gads bija viens no maniem labākajiem gadiem manā basketbola karjerā. Man sanāca paspēlēt trīs dažādās valstīs. Es sāku Turcijā, kas bija ļoti laba pieredze, jo cilvēki citādāki, tur fani ļoti, ļoti traki, kā teikti, un pēc tam man sanāca aizbraukt uz Meksiku, kas bija vienkārši, es gribētu teikt, viena no eksotiskākajām vietām, kur spēlēt, bet wow, lieliska pieredze. Un pēc tam aizbraucu uz Izraēlu, kas noteikti pašlaik ir man mīļākā vieta, kur spēlēt. Tas atvedusi ne tikai labas emocijas, bet arī kausi, kas rezumēja to tavu posmiņu Izraēlā. Diemžēl es nespēlēju Izraēlas kausā, bet ar komandu es esmu bijis un trenējusies visu laiku kopā, jo viņi parakstīja citu spēlētāju, bet es domāju, arī es esmu nopelnījis šo kausu, jo mēs esam smagi strādājuši, mēs tikām nākošajā kārtā Eirokausā. Mums bija kopumā diezgan laba sezona, es aizbraucu un man komanda palika vēl joprojām neuzvarēta, tā kā es domāju, šis ir tāds labs. Tu pareizi to kuģi iestūmi, jā, bet viņi jā, var tālāk arī. Jā, tieši tā atstāju un tagad stūrēšu tālāk TTT Rīgas kuģi. Jā, tagad esi pievienojusies TTT un zīmī, ka tu atlidoji piekdienā un sestdienā jau spēli Mārtiņa Gulba vadībā. Kāda jā. Bija šī pāreja no, pirmkārt, no tālā lidojuma un no viena basketbola uz citu, lai gan tu esi TTT jau spēlējis arī Eirolīgā, bet vienu dienu, pat nepilnu dienu, un jau jāsāk spēlēt? Nebija viegli, bet nedaudz es zināju trenera Mārtiņa sistēmas, kā viņš grib spēlēt. Zināju dažas komandas biedrenes, ar ko biju jau spēlējis kopā. Uzvārdus un vārdus visām zināji? Visām nezināju, bet meitenes man ļoti palīdzēja. Žēl, ka nevarējām izcīnīt uzvaru, bet mums tēt ir būs ļoti laba nedēļa, sestdienas spēle. Es domāju, ka mēs parādīsim, kā mēs patiešām kopā spēlējam un būs viss kārtībā. Tagad var teikt, ka TTT sāk nedaudz audzēt tos muskuļus, jo sezonas sākumā bija vairāk uz jaunajām, bet tagad arī Vanessa Jasarī, kas kā vieno jaunajām, bet tādām perspektīvajām jau ir sevi pierādījis. Tavs vārds ir piesaistīts, kā komanda jau sāk to sastāvu audzēt. Es domāju, ka būs viss kārtībā, vajag tikai nedaudz laiku, lai aprastu viens ar otru, saspēlētos, saprastu tieši, ko treners vēlas no mums un no treniņiem pārvest to laukumā. Un cerams dabūt čempionu titulu. Noteikti to arī novēlu, bet atgriežoties vēl pie leģionāras gaitā, mēs varam uzlikt vēl karti. Kas ir tas, ja tu īsumā varētu raksturot, ar ko asociējas katra valsts? Vācija, Turcija, Izraela, Meksika? Jo tev kā leģionārei tevi ņem, lai tu dotu rezultātu, un tas noteikti arī tev paver iespēju iepazīt ne tikai citas kultūras, bet arī citu basketbolu. Kas ir tā burvība un tas smeķis tajā visā? No Vācijas man laikam tādas spilgtas emocijas vai atmiņas nav palikušas, jo varbūt tie bija man pirmie divi gadi ārpus Latvijas, līdz ar to es vairāk domāju, kā izdzīvot, nekā kā izbaudīt to, kad es esmu tur. Turcija noteikti bija pavisam citādāka mentalitāte.
varbūt nedaudz jāsatraucās pēc spēlēm, iet klāt pie faniem, jo viņi ir ļoti traki tur. Un, kas bija varbūt tāds sirreālākais vai tāds, nu, varbūt pat nebīstams, bet atmiņā paliekošs? Nu, mums tiešām nekad neļāv iet klāt pie faniem taisīt bildes, jo viņi tev var sagrābt un varbūt kaut kādā ziņā arī nodarīt tev pāri, bet laikam tas visvairāk palicis atmiņā ir, mums bija spēlē Kaizeri un viņus neielaida iekšā spēlē, jo bija Covid laiks un kad tu spēlē izbraukumos, izbraukuma fani nevarēja ierasties uz spēlēm. Līdz ar to viņi mūs gaidīja ārpus zāles un pēc spēles dziedāja dziesmas un kad mēs nācām ārā, policija viņus turēja, lai viņi mums neuzbrūk un arī neļāva mums braukt prom ar autobusu, kas sita pie logiem un tā tālāk. Tas bija tāds spilgtākais, kas palicis atmiņā. No Meksikas laikam tas, ka man bija ļoti traks ceļojums uz turienu un pilnīgi cita kultūra. Un Meksika laikam man palīdzēja saprast, kā amerikāņi jūtās Eiropā, kad viņi atbrauc pilnīgi cita laika zona. Man jārunā ar ģimeni, kad tur ir nakts un otrādāk, jā, laikam siltais laiks. Ļoti, ļoti mīļi cilvēki Meksikā izpalīdzīgi. Fani vienalga, tu spēlē mājās vai tu spēlē izbraukumā, viņi tāpat tev mīl tur. Nav nozīmes, vai tu spēlē viņu komandā vai pretnieku komandā, kas bija ļoti forši. Un Izraēlā laikam tas, kad ļoti forši laiks silts. Man ļoti patīk sauli, cilvēki bauda dzīvi tur. Gribētu teikt, ka nav stress tur nekāds, ne komandās, ne profesionālā veidā, jo viņi tev ļauj darīt, ko tu gribi, tur galvenais rāda sniegumu laukumā. Tā kā tā jā, nu katru var kaut ko paņemt, un tas noteikti arī tev kā basketbolistei dod. 12. februārī ar valstsvinību jums ir pēdējā kvalifikācijas spēle Eiropas čempionāta kvalifikācijā. Nodrošinājušas vieta jau esat, bet šis pārējais posms, kas nu, pēc nekvalificēšanās Eiropas čempionātam, kā tu raksturotu? Vai esam uzņēmuši to stabilo ritmu, kad vairs īsti nav jāstraucās, vai tu saskati kaut ko citu šajā? Noteikti nebija patīkami nespēlēt iepriekšējā Eiropas čempionātā un manuprāt pagājis diezgan ilgs laiks, kopš mēs atkal būsim apakaļ un spēlēsim. Mēs ļoti nopietni uz to skatāmies, jo mums ir lielāka mēķi nekā Eiropas čempionāts un manuprāt komanda mums ir ļoti laba, ir tikai smagi jāstrādā, jāuzticās viens otram, jāuzticās treneriem un soli pa solim jāiet uz mūsu mērķi. Pagājušajā vasarā tev izdevās arī pamēģināt spēkus 3-3, un dažas arī no valstsvinības citām spēlētājām ir apvienojušas. Kas tā ir par pieredzi? Vai to var savienot ar klasisko 5-5 basketbolu, vai tur bez maz vai jāizvēlās viens vai otrs? Es domāju, ka noteikti var savienot, bet manuprāt, ja tu gribi noteikti pievērsties vienam un otram, tev ir jāizvēlās, ko tu gribi. Tā bija lieliska pieredze, parādīja, ka 3-3 basketbols nav tas pats, kas 5-5, kā es biju domājis, ka kas tur ir aizvērši uzspēlēt 3-3, tur ir pilnīgi cits basketbols, citi noteikumi un tā tālāk. Tāpēc, ja tu gribi spēlēt, manuprāt, labi un augstā līmenī ir jāizvēlās viens vai otrs. Paldies, Ilze, ka atvēlēja laiku šajā rītā. Veiksmīga sezona ar TTT un arī ar Latvijas valstsvinību jau šos ar Eiropas čempionātā. Un lai tas basketbola globus papildinās ar vēl dažām vismaz valstīm. Jā, paldies, Lils. Paldies. Ilze Jākabsone, Latvijas valstsvienības un arī TTT aizsardze par atgriešanos Eiropā, Latvijā un, protams, arī par Latvijas valstsvienības startu Eiropas čempionātā.